Atceraties, kad es vlogoju gandrīz vai katru dienu? Jā, es arī nē. Bitch! Bitch, bitch! Šodien es izdomāju atgriezties pie savām saknēm, pie lietas, kas man ir padarījusi zināmu. Tie ir meli. Es domāju, ka vlogošana nav padarījusi man zināmu. Kurš vispār teica, ka es esmu zināms, like? Šodien laiks ir tāds... Vakardien bija, man liekas, karstākā diena, like, pirmo reizi šogad, jo vakardien bija kaut kādi 18-19 grādi, nemaldos. Es nācu mājās un man bija tāds, ok, hot, hot, hot. Ok, kāpēc es... Es gribu atkal pavlogot, kaut vai nav daudz ko vlogot, jo... Karantīna and stuff. Bet es izdomāju uztaisīt Cooking with Martins, jo es ļoti gribu ēst. Un es tikko biju nodot analīzes. Man liekas, ka tā čiepa paņēma par daudz asinis. Like, viņa paņēma kādas 6 tās tulbiņas ar asinīm, jo... Tad, kad iedur man to adatu un tad ielēja to sūdu un tad tā asinis pumpējās. Jā, viņa paņēma kādas 6. Man liekas, ka viņa lowkey gribēja man nogalināt, bet nu... Oh well, Un pirmo reizi, kad es aizgāju uz to laboratoriju, es aizmirsu pasi, un man vajadzēja iet atpakaļ, un tas ir kāds kilometrs, un tā kā ročas es nogājis kādus 5 kilometrus šodien. Kā var aiziet uz analīzēm un aizmirst paņemt pasi? Tas ir īstais jautājums. Tā kā, Martin, es nezinu, no kā šis vlogs sastāvēs. Es esmu filmējis daudz tādus momentiņus, kad es kaut ko daru, un es vienkārši gan jau sametīšu visu vienā, bet nu, tad jau redzēs, kad jūs redzēsiet šo video. Meko Hall. Ignorējam lūdzu šo plaisu grieztos, iebruk griezti, you know, basic things. Es biju mega Santa Maria izstūrītī. Es nopirku salo čilī mērci, like saldā čilī mērci, pagarām ir mana fave mērce. Otrajā vietā majonēze, bet pagarām mana pirmajā vietā ir čilī, jo man ir ļoti maza asuma tolerance. Nē. Es nerieku. Oh! Fuck! Un es vēlos to uzlabot, sākot ēst arvien asākus un asākus ēdienus, tāpēc saldā čilī mērce ir tas, ar ko es iesāku, un viņa tagad ir mana fave, un... Tad šie Santa Marijas siera čipši ļoti garšīgi. Es parasti ņemu Estrellas šitos nacho čipsus, bet šiem bija atlaidi tikai €49. Like, €49, like, it's a deal, it's a deal. Un kas man būs vajadzīgs manā receptē, ir šī Santa Marijas vistas garšviela. Viņa ir domāta priekš tortillām, un tu viņu liec iekšā un cep filēju, bet es šo garšvielu izmantoju jebkur, kur es cepu gaļu, jo šī garšviela ir tā odziņa. Un es izdomāju šajā nustaisīt plovu, I have my rīsi, un es vēl sacepšu vistas filēju, yes. Bet es tā kā uztaisīšu plovu Martina stilā, es tā kā netaisīšu to pretīgo plovu, ko dod skolās, kas ir kaut kādu pretīgu gaļu, un tad vienkārši gribas izvemties. No, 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 no. Es nezinu, kā jūs, bet parasti, kad es kaut ko vāru gatliņā, es arī paralēli uzvāru teikanā, lai tas viss notiktu ātrāk. ASMR. Okay, kamēr man vairs ūdens, man jāsagriež filēja, so... Au! Es tikko aplaucējos ar tvaiku. Tas reāli nekad nenotiek, kad es... Okay, jūs tā kā neredzēsiet, ko es daru, bet es tur neko nevaru izdarīt. Es... Man nav cits leņķis, kuras var nolikt kameru. Let's get out the big guns. Iekomentē apakšā, vai tu vari griezt jālu gaļu, jo es zinu, ka ir daudz cilvēku, kuri nevar griezt gaļu, kuriem tas liekas tā kā šausmīgi pretīgi. Es īsti nedomāju par to, kāds šis cilvēks bija, kad viņš bija... Okei, ne, canceled, mēs tūlīt par cancelējumu šo. Un es zinu, ka daļai no jums ir tāds, oh my god, es neādu gaļu, I'm vegetarian, I'm vegan. Like, es prasīju, atbildi ir nē. Labi, ko es te bičojos? Daudziem tā jau liekas, ka es reāli biča, skaroties manas video. Bet es apsolu, ka tā kā es neesmu.
Like, ja tu mani satiks dzīvē. Šitā gaļa negriežās baigi. Man pirms pusgada bija mana veģetāriskā nedēļa, ko es ļoti gribu izmēģināt vēlreiz, bet lielāko daļu ēdienu es pirku Rimčikā, un man Rimčiks nav tuvumā, un līdz ar to es nevaru dabūt ne tofu, ne daudzas veģetārās krutās lietas. Man tad ir jābrauc tā kā ar sabiedrisko, vai jājautā mamai, lai viņi man ved. Un... Tas ir grūtāk. Ak, Dievs, es neuzņēmu laiku. Cik ilgi jāvaras rīsiem? Ok, es jautāju kamerai, it kā viņa man atbildēs. Es pieņem, ka 15 minūtes. So, man ir jābeidz vārīt, kad rādītājs būs uz 3. Excellent! Plovs Martina gaumē ir ļoti fancy ēdiens. Varētu pasniegt restorānos. Es basically vienkārši sacepšu vistu ar šo garšvielu un zamaisīšu kopā ar rīsiem. Un uzrīvēšu sieru pa virsu, jo jebkas, pilnīgi jebkas, garšo labāk ar sieru pa virsu. Omlete ar sieru, excellent. Kartupeļi ar sieru, plovs ar sieru, viss pārējais ar sieru, Un, protams, arī saldā čilī mērķis, lai mums būtu tāda Āzijas piegarša. Ok, viss te pašlaik atrodas procesā, bet man liekas, ka rīsi ir uzvārījušies. Lai, viņi izskatās uzvārījušies. Viņi arī ir ļoti mīksti un ir pagājuši kādas 15 minūtes, so es pieņemu, ka šis ir done. Tagad man tikai atliek pievienot fajita garšvielu un būs gatavs. Yes, fajita garšviela, come on! Un šādis tās plovs Martina gaumē. Fun, right? Fun, right? Just give it a little shake. Ja tu sēdi 50 stundas TikTokā dienā, tu sapratīsi, pa ko es runāju. Pļāviens. Cik man, ja es pārdod lūkus pa 5 golds, man nepietiks. Lūdzu, uzkur. Exciting. Viņi ir atstātais līmenis. There is no corona. Puķēt, tas nevar būt korona. Storiju mēs pabeidzām uztaisīt. Tā, nākamā lieta, ko mēs darām kā influenceri, kad storijas ir uztaisīts, kad visam, kam nav jāatrodas mutē, ir atradies mutē, ko mēs darām tālāk. Ko mēs darām tālāk? Es ejam pēc riteņa. Aha, jā, ejam pēc riteņa. Ir tagad bicycle around... kā saka krieviski, braukāsimies ar riteni? Pīdi, man ir velosipīdi. Kak? Nu, kaut kā ar velosipīdi. Velosipīdi. Tu māki. Mi būdžiem vo veļģisipīdi, dvā veļģisipīdi u miņā, i mi būdžiem brum around. Brauc mašīnu. Oh my god, road trip! Mēs braucam uz ādažiem. Es gribu hesi. Vai lai viņus nezinu. Un šī gaisma vispār man nepalīdz. Čau, mam! Braukšana ar Martinu. Sākā. Tu lūdzu paturēsi telefonu. Ja viņš krīt, tā kā tu turi. Tu man pirksi jaunu telefonu? Es jau rādu. Aizmirst, pilnīgi viennozīmīgi aizmirst. Es gribu jaunu telefonu. Nu, un ka tu gribi. Es arī gribu, tu zini kādu es gribu. Svētdien māmiņa diena, varbūt ka būs. Davai Karina, davai ātrāk. Ja iet, iet. Šeit visi iet kā grib un kā
Neskatās ja iet kā grib, tad nobrauc. Mm-hmm. Ja iet kā grib, tad es braucu pāri. Man tā instruktors mācīja. Mm. Tad visi pus Latviju būtu apbraukt. Es tev varu pateikt droši. Es domāju, ja visi jā, ja darīt tā, kā instruktors ir tā, teicis. Tā, evo meitenē. Tagad mierīgi viņi apbrauc. Apbrauc, brauc garām ātrāk un nevelc laikgarumā. Viņi nokritīs ar visiem riteņiem tev virsū, ja tu šitā brauks viņai blakas. Nu, bet pati vainīgi. Ko tad tu vēl lēnāk? Kā velo celiņš blakus. Nē, jābrauc pa ceļu, kur mašīnas, kuras nobraukšu. Tāds gāzies. Nevajag gorīties ekrānā, tu uz ceļa, es nevis ekrānā. Gorīsies bez stūras ekrānā. Es tev stūri nopirkšu. Tad tu varēsi ekrānā. Un es varēšu istabā? Jā, tieši tā. Martin, aizmugurē mašīna. Viņa domā, ka tu mirsi uz ceļa, jo tev ir 7. Es miršu, Ali. Kā ir piektais ātrums krieviski? Braucam ātri. Nu, davai, iegonko stauliņš šosies. Tu pagāznie krādi, vispār pagrieziem. A, ne, priekš kam? 70 šeit. Nevar vairāk. Pagriezien, kāpēc nerādīja? Nu es aizmiršu, es gonkoju uz Tallinietu sārā. Tu gribēji pārceļam braukt. Viņš bija pa tālu. Tā izni, ko es pa pļavu rukāšu. Nu, bet tā sanāk. Un tagad tu gaidi, tu točna gaidi, ilgi gaidi. Es gaidīšu, ja vajadzēs stundu. Pagaidām, kamēr būs tumšs, viss jau būs mājās aizbraukuši. Slaibs. Tā, bērns mīļais. Tu jausmiši. Tu neskaties vēl uz atpakaļ uz viņu. Vēl labāk, vēl vienu avāriju uztaisīju. Vēl palūra apakaļ, kur viņš aizbrauca. Vakar uz ceļa bija 7 gabals. Droši vien viens apstājās un vēl 7 lūrēja. Un viss saskrējās viens jā, otrā. Bija 7. Protams. Jā, un tāda loša. Pavisam lēnām griežamies pa labi. Kur tagad brauks? Es jau, nu, tu kas tas pa griezienu pusu aplik? Tu tikai tādā! Nu, bet es jau mācos. Nē, tu lūri apkārt. Tā lēnām, mīrīgi. Tagad tur, es tur grādu, ka tu griezīsies. Getting abused by my mom. Lēnām, pavisam lēnām. Šodien ir tik skaista un laba diena. Mēs uzvesījām tik daudz bildes. Man patika, man patiks, man būs Instagram kontents vismaz kādas 2 nedēļas. Paldies, ka skatījāties šo vlogu. Es ceru, ka jums patika, jūs man varat piesakot visos manos platformu. Visos. Un ja jūs gribat redzēt vēl video, uzspēst subscribe, kā arī to zvaniņu, lai jūs tā kā redzat, kad man ir jauns video, jums atnāk kā notifications uz telefonu. Un tā kā man visi traucē, un jā, vai viņi nesmēr, cik tas ir grūti uzfilmēt outro? Nē, jā, brauc karā. Es nevarēju uzfilmēt outro, jo man visu laikā traucē, tad kaut kāda tante iet garām, tad kaut kāda gaļina pabrauc garām, tas nu saņemās. Jūs man varat piesakot visās manos... Jūs man varat piesakot visās manos... Jūs man varat piesakot samšķitā tik tu kā... Bļēķi, nu jā, jūs kašu bļēķi, nu davai, shut the fuck up. Jūs man varat piesakot samšķitā, cik man tik tu kā... Un jūs zinājums visur ir vienāds, kā ja jūs gribat redzēt jaunas video, jūs man uzspēt subscribe, kā arī zvani, ja jūs gribat, lai jums tādāk notifications uz telefonu. Paldies, ka esmu tā. Paldies, ka skatījāties youtube.com/sleepswithdepresija un tiekamies nākamajā video. Atā!